Re! Viss ēters ir te! Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests šodien veiks kārtējo trauksmes sirēnu pārbaudi. Uzreiz pēc 10:00 apmēram 20 minūšu ilgā laika posmā sirēnas iedarbinās visā valstī uz 3 minūtēm. Tā ir kārtējā sirēna pārbaude, par ko nav jāsatrauc, bet vairāk mēs lūksim pastāstīt Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests civilās aizsardzības pārvaldes priekšniekam Ivaram Nakurtam. Labrīt! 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 Labrīt klausītājiem arī! Pārbaude tātad tiešām ir regulāra, tā lai šo sirēnu gatavību novērtētu. Varbūt īsi ieskicējiet, kāda tad ir līdzinējo pārbaužu darbības secinājumi bijuši, ar kādu jūs tagad iesākat šo pārbaudi, proti par tehnisko nevainojamību, ko sagaidāt no sirēnām šodien? Jā, nu sagaidām, ka trauksmes sirēnas un, teiksim, arī visi elementi, kas tajā ir iesaistīti, darbosies, tāpēc mēs jūs jau minējāt pārbaudam, tiešām tas pirmais svarīgais moments ir pārbaudīt tehnisko stāvokli. Nav bojājumi sirēnu darbībā, dažādi veidi traucējumi. Ja šādi traucējumi tiek konstatēti, tad tūlītēji tiek dots uzdevums arī viņus novērst. Otrs ir pārbaudīt arī glābšanas dienestu teiksim, noslēgto līgumus ar radio un televīziju, lai šī informācija tiktu pārraidīta sabiedrībā ar plašsaziņas līdzekļiem. Tas ir noteikti vēl viens svarīgs aspekts. Un nemazāk svarīgi, es teiktu, arī, lai trenētu sabiedrību. Ka pastāv šāds, teiksim, risinājums, ar kuru ir iespēja, nu, teiksim, tā apziņot vai saņemt informāciju, ka sirēnas skan, tad jāieslēdz radio televīzija, jāklausās paziņojumi, kā rīkoties. Un vēl viens, varbūt, aspekts ir šobrīd arī aktuāli pārbaudāms sadarbība ar mobilu sakaru operatoriem, lai izplatītu informāciju, nu, teiksim, tā mērķa grupai. Šī gadījumā ar SMS palīdzību, lai informētu arī Ukrainas valsts piedarīgos, kas uzturās Latvijā. Par to, ka šāda sirēna pārbauda notiek un informācija ir saņemama arī, nu, teiksim tā, šai mērķa grupai viņu valodā. Iepriekš runājot par iedzīvotāju apziņošanu, jau krietni sen ir runāts par to, ka būtu jāievieš tā dēvētā šūnu apziņošana, kad visi saņem uz saviem mobilajiem tālruņiem, viedtālruņiem attiecīgo šo tā informāciju, bet nu, līdz šim īsti tā šūna apraide laikam nav pavirzījusies priekš. Kāda ir situācija? Jā, tas ir viens no mūsu mērķiem. Es teiktu arī mūsu uzdevums šo risinājumu ieviest Latvijā. Cik mums ir zināms, tad ir paredzēts attiecīgs finansējums. Un mēs skatāmies, ka šis finansējums no Eiropas Savienības fondiem būs pieejams. Tas nozīmē, ka visticamāk jaunā gada sākumā ir paredzēts uzsākt iepirkumu procedūru. Nu, tas nenotiek tik ātri, cik mēs gribētu, bet nu, tad iepirkuma procedūra, uzvarētājs un ieviešanas process. Nu, tā laba cerība būtu, ka mēs vai nu 2023. Gada nogalē vai 2024. Gada ietvarošo sistēmu varētu ieviest Latvijā. Nu, es tiešām turu roku sirds un ceru, ka tas tā arī notiks. Par šīs dienas sirēnām vēl dažos vārdos vaicājot, kā ir, ja, teiksim, cilvēks nedzird šo sirēnu? Zin, ka nu, būs jābūt pēc 10-20 minūšu nogrieznī, bet nav nekā. Vai kaut kur ir jāziņo kādam, kaut kas jāsaka, vai jūs paši zināt, kurās vietās droši vien jādzird, kurās nav jādzird? Kā mēs zinām, visu Latvijas teritoriju jau šis skaņas signāls nenoklāj, protams. Jā, tieši tā. Trauksmes sirēnas ir izvietotas, protams, visā Latvijā, blīvāk apdzīvotās vietās, bet nu, trauksmes sirēnām, protams, ir savas darbības rādījus un dažādi tehniski vai rūpnieciski vai transporta trokšņi, protams, to traucē, nu, teiksim, sadzirdēt. Bet mēs analizējam, protams, arī pārbaudam savu procedūru, jo mums arī glābšanas dienas pārstāvi, teiksim, mēs trenējam, ja kaut kur nenostrādā, tad ir uzdevums attiecīgi ieslēgt un iedarbināt viņu manuāli, ka tas nepieciešams, bet iedzīvotājiem nav jāsatraucās, ja gadījumā situācijās, kas būs nu, tīra lokāla, kādu veidu apdraudējums, tad ir iespējams, protams, brīdināt, izmantojot, nu, teiksim, tā operatīvo transporta līdzekļu skaļruņus, tas ir tīri lokāli. Un, protams, iedzīvotājiem nav jāuztrauca sirēnas pārbaudes laikā, bet, nu, īstos apdraudējumos, ja, teiksim, tā katastrofa situācijā, tie jāpaļaujas uz informāciju, kad viņi izplatīs operatīvie dienas. Un sarunas noslēgumā pavisam īsi, tā nav jūsu tiešā atbildība, bet tomēr no Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta puses komentāri īsi gribējām lūgt, pirmie zemlēdes makšķernieki ir konstatēti Latgales pusē, šķiet dienesta komentārs par to.
Jā, nu, jāsaka, ar ne jau gluži ar humoru, protams, mēs esam, zinām, ka statistika pārāk labi nebeidzas šādiem zemlodes makšķerniekiem, bet aicinām tomēr ievērot drošību un nekāpt uz ledus. Mēs to atgādināsim un atgādināsim, nu, teiksim, sabiedrībai joprojām. Mēs, protams, esam pārsteigti, kā cilvēki to spēja izdarīt. Tās noteikti ir kaut kādas īpašas spējas, bet tomēr dzīvību pirmajā vietā nevajadzētu apdraudēt nevajadzētu apdraudēt savu dzīvību un nekāpt uz ledus, kur tas tiešām ir, nu, teiksim, tā cilvēciski neiespējams. Nu, aicinām ieklausīties gan pašvaldības paziņojumos, kad arī ir izplatīta informācija nekāpt uz ledus, arī glābšanas dienas paziņojumās nekāpt uz ledus. Paldies par šo informāciju, par atgādinājumu un par sarunu. Paldies. Lai jums arī veiksmīga diena. Tātad, paldies. Šodien no 10:00 rītā trauksmes sirēnas visā Latvijā pārbauda reģinēties 20 minūšu nogrieznī, tad tās varētu dzirdēt daudz vietu.